Diskusijās par vides aizsardzības jautājumiem arvien biežāk dzirdam terminu ekosistēmu pakalpojumi. Ar ekosistēmu pakalpojumiem saprot labumus, ko gūstam no dabas. Tīru dzeramo ūdeni, pārtiku, izejvielas, vietu atpūtai un vēl neskaitāmas lietas. Ekosistēmu pakalpojumus iedala 3 kategorijās – nodrošinājuma pakalpojumi, atbalsta un regulācijas pakalpojumi un kultūras pakalpojumi. Ekosistēmu veido dabas dzīvā daļa – augi, dzīvnieki, putni un to dzīves vide – meži, pļavas, jūra un citas dzīvotnes. Arī ik viens no mums, neatkarīgi no mūsu vecuma, dzimuma vai nodarbošanās, ir ekosistēmas daļa. Taču cilvēks ir vienīgais ekosistēmas dalībnieks, kas par dabu un tās resursiem domā naudas un maiņas kategorijās. Stirna zāli meža laucītē var izmantot tikai, lai barotos. Viņa nevar to savākt un pārdot citiem dzīvniekiem. Pīlēm ezers ir dzīvesvieta, nevis resurs aktīvās atpūtas centra projektam. Taču cilvēki jo bieži vien mežu redz kā koksnes kubikmetrus, mazu strauju upīti kā vietu hidroelektrostacijas būvei, bet pļavas kā vietu intensīvai lauksaimniecībai, jo tas varētu dot ienākumus un uzlabot dzīves kvalitāti. Vēlme dzīvot pārticīgi ir saprotama, taču cilvēku skaits uz pasaules strauji pieaug, un līdz ar to arī pieprasījums pēc dabas resursiem. Kā saprast, vai mums un mūsu bērniem to pietiks? Dabas sniegtos labumus var novērtēt naudas izteiksmē. Ir dažādas metodes, taču visām ir viens mērķis – noteikt ieguvumus un zaudējumus dažādos konkrētās ekosistēmas attīstības scenārijos. Lielākais izaicinājums novērtēšanā ir tas, ka daži ekosistēmu pakalpojumi, kā izejmateriāli, pārtika, ūdens, ir nopērkami brīvajā tirgū, un tiem ir konkrēta tirgus cena. Bet citi, kā piemēram skaists dabas skats, tīrs gaiss vai iespēja atpūsties brīvā dabā, ir brīvi pieejami, un to tirgusvērtību noteikti ir daudz grūtāk. Palūkojieties uz Latviju no putna lidojuma. Var redzēt gan meža masīvus, gan izcirtumus. Koksne Latvijā izsenis ir bijis vērtīgs dabas resurss, un mēs izmantojam iespēju pārvērst meža resursus finansu līdzekļos. Šodien izveidotos izcirtumos koki ciršanas vecumā nākamo reizi būs pēc apmēram 80 gadiem. Tādēļ katru reizi pirms izcirst mežus varam uzdot sev jautājumu, vai ieguvums no kokmateriāla pārdošanas atsver ilgtermiņa ieguvumus no meža, cik daudz mēs varam atļauties izcirst un cik daudz mežus vēlamies atstāt neskartus, lai varētu turp doties pastaigās, lasīt ogas un sēnes, baudīt mieru un klusumu. Savukārt jūras piekraste ir labs piemērs, lai palūkotos, kā viens attīstības virziens ietekmē ekosistēmu pakalpojumus un ekonomisko darbību blakus esošajās teritorijās. Piekrastē kāpu zona akumulē jūras ūdeni un vēju un pasargā krastu no erozijas un teritorijas iekšzemē no plūstošajām smiltīm. Pludmale, priekškāpas un kāpas ir dabiskas krasta aizsargbarjeras ekosistēmas pakalpojums, ko mums sniedz daba. Uzsākot ekonomisko darbību piekrastē, ir jāizvērtē, kā tas ietekmēs ekosistēmu pakalpojumu. Piemēram, uzceļot molu jūras piekrastē, mainās dabiskā smilšu apmaiņa. Vienā ostas pusē pastiprināt uzkrājas smiltis, kas agrāk netraucēti ceļoja gar jūras krastu, un otrā pusē smilšu pietrūkst, un sākas krasta erozija. Rezultātā ir apdraudēta saimnieciskā darbība, kas notiek lejpus molam, un cilvēkam dabisko krasta aizsargbarjeru vietā ir jāveido mākslīgas barjeras un jāiegulda līdzekļi to uzturēšanā. Dabas sniegto labumu novērtēšana ir grūts un pretrunīgs process. Nevienmēr ir vienkārši ekosistēmas sniegtam pakalpojumam pielikt cenu zīmi, taču šāds novērtējums ir svarīgs, ja kādā teritorijā tiek apsvērti vairāki attīstības virzieni. Ja esošos resursus un dabas sniegtos pakalpojumus izmantosim pārdomātā un ilgspējīgā veidā, tas uzlabos mūsu dzīves kvalitāti šodien un dos pārliecību, ka kvalitatīvi ekosistēmu pakalpojumi būs pieejami arī nākamajām paaudzēm.